Skandināvijas valstīm pieaug interese par biznesa attīstību Latvijā. Reaģējot uz to, Latvijas investīciju attīstības aģentūra Norvēģijas pārstāvniecībā pat pieņēmusi papildu darbinieku investīciju piesaistē. Viena no pašvaldībām, kur jau kopš 2000. Gada koncentrējies liels skaits Skandināvijas uzņēmumu, ir Liepāja, kur tiek veidoti arvien jauni industriālie parki, pievilinot potenciālos investorus ar labiekārtotu rūpniecībai piemērotu vidi. Kāpēc ir tik liela interese, skaidro Inese Ķesteri no TV Kurzeme. Uzņēmums ar Dānijas kapitālu Kvist Latvijā ir kopš 2011. Gada un 2021. Gadā Liepājā atklāja pīto mēbeļu cehu. Gada laikā šeit 30 darbinieces nopina sēdekļus un atzveltnes 36 tūkstošiem krēslu, kas lielākoties tiek eksportēti uz Skandināviju. Ceļš jebkurā gadījumā ved caur Liepāju vai caur Kurzemes ostām. Nu, daļai arī ne tikai Kurzemes, bet arī Klaipēdas ostām. Kāpēc Liepāja? Nu, viens ir šis iemesls kā loģistika, otrām kārtām tas nu, tīri no uzņēmuma viedokļa tas bija vairāk par darbspēku pieejamību. Arī uzņēmums ar Somijas kapitāla Premekon Liepājā ražotni atvēra 2021. Gada nogalē. Deviņi strādnieki šeit izgatavo metāla konstrukcijas pārsvarā kāpņu balstus, kas 100% apmērā tiek eksportēti uz Somiju. Uzņēmuma apgrozījums pērn bija 1,3 miljonu eiro un šogad tiek prognozēts neliels kāpums, jo stabilizējušās kara ietekmē sākotnēji traucētās izai materiālu piegādes un svārstīgās cenas. Viens no kritērijiem bija LSS, kad varot iegūt nodokļu atvieglojumus un arī citas priekšrocības, un arī sekoja daudzu citu uzņēmumu, ārzemju uzņēmumu Dāņu, Zviedru. Te ir tāda skandināvu, varētu teikt, jau vide. Viņi redzēja arī, ka diezgan labi tie uzņēmumi ir iejutušies. Abi iepriekš minētie uzņēmumi nomā telpas Liepājas vecās Osmalas biznesa parkā, kur kopš 2015. Gada attīsta vietējie uzņēmēji. Angāra būvniecībā investējot pašu un Eiropas fondu finansējumu kopumā 5 miljonus eiro. Tas atmaksājies, jo šobrīd šeit telpas nomā jau 22 uzņēmumi, gan Latvijas, gan Skandināvijas. Drīzumā šeit sāks būvēt vēl vienu angāru, par kura nomu jau līgumu noslēdz kāds Zviedrijas uzņēmums gada beigās solot izveidot līdz 50 jaunu darba vietu. Šobrīd saklā visām ģeopolitiskajām situācijām mainās un transformējās visi biznesa vide. Uzņēmumi, skandināvu uzņēmumi, kas strādā iepriekš Ķīnā, viņi nāk tuvāk, kā teikt, mājām uz Baltiju. Tā kā vecās Osmalas biznesa parka aptuveni 3 hektārus lielajā teritorijā vairs nav vietas attīstībai, tā saimnieki nu pat iegādājās 10 hektārus lielo Liepājas bijušo mašīnu būvas rūpnīcas teritoriju. Lielo interesi par Latviju un konkrēti Liepāju no Skandināvu investoru puses pamato arī Latvijas investīciju un attīstības aģentūra. Vienmēr investori viens no iemesliem, kāpēc investors meklē varbūt paplašināšanās iespējas ārpus mītnes mātes zemes ir izmaksas, tā skaitā darbspēka izmaksas. Tomēr jāsaka, cik mēs skatāmies uz Liepājas aspektu, tad vidējā atalgojuma izmaksas tieši uzņēmumos, kur ir ārvalstu kapitāls, augst traujāk patiesībā nekā vidēja Latvijā. Pēc LIA datiem pērn ārvalstu uzņēmumu Latvijā investējuši aptuveni 500 miljonus eiro, un jauno projektu attīstītāju top 5-niekā bija gan Skandināvijas uzņēmumu, gan investori no Vācijas un ASV. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.